Re! Viss ēters ir te! Papildu drošības pasākumi COVID-19 izplatības ierobežošanai, jeb tā saucamais klusuma periods Latvijā būs spēkā no 21. Decembra līdz pat 11. Janvārim. Par to vakar vienojusies valdība. Izmaiņas skars daudzas jomas, gan tirdzniecību, tas jau no 19. Decembra starp citu no rītdienas, gan arī pulcēšanos, izglītību un sportu. Tikmēr Vācijā jau no trešdienas ir slēgtas skolas, bērndārzi, frizētavas un veikali, kas pārdod preces, ko neuzskata par pirmās nepieciešamības lietām. Par to, kā Covid krīze pārdzīvo par Eiropas Savienības ekonomikas motoru dēvētā valsts, mēs jautāsim Latvijas vēstniecē Vācijā Ingai Skujiņai. Labrīt! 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 Restorāni, bāri, atpūtas centri Vācijā slēgti jau kopš novembra, un kā mēs zinām, arī esam stāstījuši vairāk apgabalu stingrākus ierobežojumus ieviesoši, Bavārijas komendanta stunda ir ziņots. Kā Vācija vispār kopumā pat labam, kā jūs teikt, uztver saslimstības situāciju ar COVID-19? Cik nopietna tā krīze ir? Krīze ir nopietna. Krīze ir nopietna, jo, protams, ka neviens nav priecīgs par to, ka nec valdības, nec iedzīvotāji, kad ir apturēta faktiski ikdienas dzīve. Jūs jau pareizi minējāt, ka slēgts ir tirdzniecības iestādes, viesmīlības nozare, ierobežotas ir mācības skolās. Faktiski šodien pat vieglāk ir nosaukt, kas ir vaļā, nevis kas ir ciet. Krīze tiek uztvert ļoti nopietni. Piegājiens ir bijis pakāpenisks līdz brīdim, kamēr valdība tomēr saprata, ka ir jāķerās pie nopietnākiem līdzakļiem, un šobrīd faktiski ir apturēts jebkādas pulcēšanās iespējas. Tas nozīmē tātad arī viesmīlības nozare, arī tirdzniecība, kas ir galvenais, teiksim, tāds pulcēšanās, vai ne, cilvēkiem saskarsmes iespējas. Pie mums ar citu ļoti lielā mērā tieši apturot kaut kādas jomas ir ārkārtīgi liels bažas, kā šīs jomas spēs izdzīvot. Uzņēmēji bažījas par atbalstu. Dažādi rīki šeit ir ieviesti, gan par dīkstāvus pabalstu, mēs runājam, gan par subsidētām darba vietām, par apgrozījumiem līdzekļiem. Tur arī daudz strīdu par to, kāda kritērija tiks piemērot, kā ir Vācijā šajā jomā, vai apturot dažādu ekonomisku aktivitāšu, teiksim, aktivitātes tik plašā mērogā, ir arī tikpat plašas diskusijas par atbalsta variantiem, mehānismiem? Diskusija faktiski, jā, atbalsta mehānismi ir visām nozerēm, ieskaitot arī studentiem, ieskaitot arī individuālām mājsaimniecībām, un diskusija nav tik plaša, ir vienota izpratne, ka cilvēkiem šajā grūtajā situācijā ir jāpalīdz, neraugoties uz to, cik liels ir viņu uzņēmums, cik liels ir viņu bijis apgrozījums, cieši ik viens, un šajā gadījumā ir jāpalīdz ir ģimenēm ar bērniem. Tas tiek ļoti akcentēts, un jāsaka, ka izglītības sistēma ir bijusi vasarā, kad varbūt ar pandēmiju šķita nav tik slikti, ir bijis karstākais diskusiju objekts, jo ir veikta neskaitāma pētījumi un analīzes par to, cik ļoti cieši jauniešu un bērnu psihe, ja viņi nevar doties ārpus mājām. Līdz ar to skolas izglītības iestādes ir bijis faktiski tā var teikt pēdējais bastions, kuram nedrīkst skarties klāt, bet arī šobrīd, arī šī joma šobrīd ir ierobežotas darbības. Vācijā federālajās zemēs ir atšķirīga brīvdienu grafika, līdz ar to dažās federālajās zemēs šī piespiedu dīkstāva skolās sakrīt ar brīvlaiku, dažās tas tiek organizēts attālināti, bet katrā ziņā īpaši uzmanība ir izglītībai. Arī par universitātēm ir runa, jo arī šeit ir jauni cilvēki, kuriem, kā saka, emocionālais līdzsvars ir dzīvē varbūt svarīgāks nekā citiem. Jā, emocionālais līdzsvars, protams, svarīgs, bet drošība noteikti vēl svarīgāka, bet jebkuri ierobežojumi ir tieši tik efektīvi, cik labi iedzīvotāji tos ievēro. Mēs iepriekš esam redzējuši ziņās arī stāstus par gana plašām protesta akcijām Vācijā pret dažādiem ierobežojumiem, bet kāda ir situācija pat laban? Vai sabiedrība atbalsta, vai vienkārši ievēro, un arī kādas ir soda sankcijas, ja neievēro? Te ir divas lietas, es gribētu minēt. Pirmkārt, sabiedrība kopumā ievēro. Vienmēr jūs atradīsiet ikvienā sabiedrībā, gan Vācijā, gan Latvijā, gan jebkurā citā valstī cilvēks, kuri, protams,
uzskata, ka valdības noteiktie ierobežojumi uz viņiem neattiecās, taču kopumā jāsaka, ka šāda grupa nav liela, un kopumā Vācijas sabiedrība ir ļoti, ļoti disciplinēta pie veikaliem. Jā, ir rindas, ir jāstāv rindās ar saviem ratiem, jo iepirkšanās ratus tā ir vienīgā iespēja, kā ieiet veikalā. Un pie pasta nodeļām īpaši tagad pirms Ziemassvētkiem ir diezgan garas rindas, un arī es pats stāvēju 45 minūtes. Tas nav patīkami, bet viss stāv un neviens nekur. Tā ir pirmā lieta, ka sabiedrība tomēr ir gatava līdzdarboties un saprot, ka tas ir vienīgais veids, kā tikt galā. Otra lieta par demonstrācijām Vācijā, ko es tomēr gribētu atzīmēt, ka šīs demonstrācijas pret ierobežojumiem, kas šobrīd ir noteikti Vācijā, izmanto kā aizsegu sava viedokļa paušanai radikālie spēki, gan labējie, gan kreisie, kas faktiski demonstrācijās iziet nesaistīti ar Covid ierobežojumiem, un kā jau es teicu, tātad šos ierobežojumus izmanto kā aizsegu. Tā kā tā nav tik viennozīmīga melnbalta tēma par šīm daudzskaitlīgajām protesta akcijām. Un mēs vēlamies vajadzētu tomēr arī par to Ziemassvētku pusi, kas, kā zināms, Vācijā noteikti ļoti stingri izteikta. Mēs zinām, gan karsta viena tradīcija, Ziemassvētku tirziņa tradīcijas, tas viss ir teju svēts, es atļaušos teikt. Arī tā, tas īpaši iecienīts bijis arī Vācijas pilsētās iepriekšējos gadus. Kā Berlīne, kā vispār pilsētas izskatās bez šī visa, un kā sabiedrība tieši šī svētku aspekta atņemšana uztver? Tas, acīm redzot, ir smagākais jautājums. Varbūt pavasarī, kad visi gaida gaismu un sauli un dienas ir garāks, tad arī vieglāk bija pārdzīvot ierobežojumus nekā tas ir šobrīd. Protams, ka arī tamdēļ valdība ilgu laiku minstinājās slēgt vai neslēgt, pieņemt vai neņemt šos stingrākos ierobežojumus. Jo tomēr tas ietekmē cilvēku emocionālo stāvokli, bet kā jau mēs runājām, tātad izšķiršanās ir par labu drošībai. Izskatās mazliet, protams, skumīgi. Berlīne ir izdekorēta un arī citas pilsētas, bet, protams, šo atmosfēru ienes cilvēki ar savu jautrību, ar savām Ziemassvētku gaidām, cilvēki tiekās un priecājās. Šogad, diemžēl, visi tā nav. Divas dienas Vācijā Ziemassvētkos būs atļauts tikties mazliet plašākā lokā, nekā tas ir šobrīd. Šobrīd tas ir mājasemniecības ietveros 5 cilvēki, un Ziemassvētku divās dienās tas būs 10 cilvēki varēs tikties savā starpā. Bet tas, ko es gribu teikt, ka pielāgojās arī Vācija, pielāgojamies arī mēs, kā Latvijas vēstniecība Vācijā, strādāt attālināti. Ja mēs paskatāmies pēc Ziemassvētkiem, barikādēm ir 30 gadi, tad piemiņas gadskārta, un mēs, piemēram, organizējam digitālu izstādi. Mums ir fantastisks sadarbības partneris, Vācijā dzīvojošs nīderlandiešu fotogrāfs, kurš ir 30 gadus glabājis unikālas bildes. Un šogad mums būs iespēja tās izstādīt un parādīt, kā tas izskatījās toreiz viena jauna holandiešu fotomākslinieka acīm. Tā kā tāds arī Latvijas-Vācijas diplomātisko attiecību dibināšana simtgadi ir nākamgad, un arī tur ir iespējas, kā saka, digitāli, teiksim, strādāt kopā. Risinājumi tiek meklēti, tas ir skaidrs. Šis laiks mūs piespiež to darīt. Teiksim, paldies par sarunu šorīt un noteikti vēlam veiksmīgu turpmāko darbu. Latvijas vēstniece Vācijā Inga Skujiņa. Priecīgas svētkus. Un priecīgas svētkus, jā. Paldies un priecīgas svētkus visiem.